Sveiki, draugi! Šodien parunāsim par globālu tendenci, kuras mērķis ir ļaužu depopulācija, par bērnu morālo un fizisku kropļošanu. Sākšu ar it kā nevainīgu tēmu - multinītēm. Caur tām ASV un ne tikai sodomītu propaganda ieaudzina bērnos jaunā normāluma vērtības. Lūk, pārītis geju dinozauru sapņo par bērniem, taču viņiem pats par sevi nekas neizdodas. Šajā sirdi plosošā drāmā amerikāņu animatori atrod izeju – adaptāciju. Šo iespēju nodrošina multfilmas centrālie varoņi, kuriem bērni sekos arī turpmāk. ASV Slimību un kontroles profilakses centrs sūta bērnus uz slepenām sarunām par dzimumu maiņu un okultismu. Iestāde reklamē tiešsaistes jauniešu terzēšanu, kurā tiek apspriests sekss, poliamoriskas attiecības, okultisms, dzimumu maiņas operācijas un specifiski aktīvisma veidi. Terzēšana ir īpaši izstrādāta, lai lietošanas laikā to ātri paslēptu no vecākiem. Tajā ar savu pieredzi dalās viendzimumu savienību pieaugušie un bērni. Vienlaikus ASV transpersona ar 1,5 miljonu sekotāju YouTube paziņo: Ir pienācis laiks doties uzbrukumā. Es nelikšos mierā, kamēr katrs amerikāņu bērns nebūs transpersona. Atžgārnas deklarē, ka bērnišķīgā nevainība ir muļķība un ka bērnus nevajadzētu aizsargāt no pedofīliem. Kanādā, Vankūverā, kāds 4 gadus vecs bērns sodomītu parādes laikā mātes prieka ovāciju uzmundrināts pasludināja sevi par transpersonu. Mēdī raksta, ka meitene, sapņojot kļūt par zēnu, kopš 2 gadu vecuma. Tikmēr Lielbritānijā bijušās balerīnas transpersonas firma izlaidusi pārdošanā cieši pieguļošas apakšbikses transmeitenēm un nebināriem bērniem, kuru mērķis ir izlīdzināt dzimumu orgānus zēniem no 4 gadu vecuma. Līdztekus ārste brīdina, ka apakšveļa, kas izgatavota, lai izlīdzinātu ieguriņa sānu profilu, var izraisīt neauglību. Šveicē no 6. klases izmanto mācību palīglīdzekli "Jūsu seksualitāte ir jūsu tiesības", kurā viendzimumu mīlestību proponē kā izvēles brīvības pazīmi. Perversitāte tiek pasniegta kā atdarināšanas vērta un progresīva. Vācijā LGBT vērtības potē gandrīz no silītes. Bērniem Berlīnas bērnudārzos 2-6 gadu vecumā māca par homoseksuālistiem, lesbietēm un citām seksa iespējām. Par palīglīdzekli kalpo grāmata bērniem par interseksuālo dzīvi "Džīla ir citādāka". Bērnu maitāšana vienā vai otrā veidā, vairāk vai mazāk slepus, notiek arī Latvijā. Selmas Leurences no gaisa nekrīt. Vai Annas Rebekas, kurai spiežot pēc strīta, tēvs ir situēts un ģimeni mīlošs cilvēks. Bet meita jau kārklu angliete un visticamāk pēdējā šajā dzimtas atzarā. Ar neprogresīvajiem senčiem mētietim nav pa ceļam. Un Ukrainas LGBT un transpersonu karodziņu fane pamet divzemītiem. Šurudien, 1. oktobrī, jums ir iespējas apturēt savu bērnu sagandēšanu un sava ciltskoka nozāģēšanu.